studēji Ventspils augstskolā un esi īstajā vietā. 16 studiju programmas un 300 budžeta vietas. Ventspils augstskolas studiju programmas ir novērtējuši ārvalstu eksperti un uzņēmēji. Tas ir jaudīgi! Kādas tad studiju programmas var apgūt Ventspils augstskolā? Ventspils augstskolā ir trīs fakultātes. Tulkošanas studiju fakultāte, kurā ir divi bakalaura un divi maģistra studiju programmas, tulkošanā un starpkultūru komunikācijā, kā arī kopīgā doktorantūras studiju programma valodu un literatūras studiju. Tulkošanas studiju fakultāte sagatavo kvalitatīvus tulkus, tulkotājus, kā arī sabiedrisko attiecību speciālistus. Ir ekonomikas un pārvaldības fakultāte, kurā ir trīs bakalaura studiju programmas, tai skaitā neklātien, un arī Somijas modeļu programma Learning by Doing, jeb mācies darot veidā sagatavo speciālistus. Ekonomikas un pārvaldības fakultāte sagatavo cilvēkus biznesam, savu biznesu veidošanai, kā arī izcils vadītājus gan sadzīvē, gan darbā. Un tad ir informācija tehnoloģija fakultāte, kur ir manā paspārnē. Mums ir 2 gadu pirmā līmeņa profesionālā programma programmēšanas speciālists, kas paredzētu relatīvi straujai speciālistu sagatavošanai darba tirgumu. Ir 3 gadu akadēmiskais bakalaura datorzinātnēs, lai cilvēkiem dot mazliet plašākas zināšanas par lauku un kā šīs problēmas iedot datoram saprotamā formā. Un ir arī 4 gadu profesionālā bakalaura programma elektronikas inženieris, kur sagatavo elektronikas inženierus ar kvalifikāciju un iedod arī bakalaura grādu. Kopumā es gribētu teikt, ka Ventspils augstskolā ir forši studēt. Mums ir studenta centrēta pieeja, daudz dažādu stipendiju, ar kurām var iepazīties VNTLV mūsu mājaslapā. Drīz mums būs atvērto durvju dienas. Seko informācijai VNTLV, nāc, apskaties, vai tas ir tev, ko tu gribi darīt ar savu dzīvi, un varbūt tiekamies Ventspils augstskolā.